Re, viss ēters ir te! Disko mūzika taču var skanēt jautru un svinīgi. Fon Strīcka villā drīzumā notiks pavisam īpaši mūzikas vakar. Jā, tie būs veltīti maestro Raimanda Paula mūzikai, viņa populārākajām un mums visiem mīļākajām kompozīcijām. Un pasākumam dots arī lielisks nosaukums – Disko Pauls. Mūsu kolēģi Ilze pastāstīs vairāk. Ilze, vārds tev! Labrīt, jā, tik tiešām. Šī gada izskaņā Fon Strīcka villā gaidām jautru un arī muzikāli vakari Disko Pauls un radošā komanda šorīt Latvijas televīzijā viesojas. Elza, Miķelis, Toms, Kristiāns, Rudolfs, Rudolfs gan šorīt vairāk izskatās pēc šipsī. Jā, šipsī, šipsī. Jā, labrīt! Labrīt! Nu, jāteic, ka nosaukums Disko Pauls jau pats par sevi liek uzdot jautājumu. Kāpēc tieši tāds? Nu, mīļie draugi, viss šoreiz ir vienkārši. Raimonda Paula vecās dziesmas, ja? Un dziedās Elza Rozentāla, pie basa Kristiāns Priekuls, pie bungām Rudolfs Dankfelds, Taustiņieks, Toms Mikāls, man sauc Miķels. Un mums būs arī viesi, neviens cits kā Žoržs Siksne. Un, nu, šīs dziesmas viņas runā pašas par sevi. Un kas jums pašiem varbūt patīk vizuālo tēlu izveidē un šajā kompozīcijā? No. Es teiktu, ka atlika tikai ieiet modernajās vietnēs, piemēram, YouTube, un pastīties, ko tad Latvijas televīzija apmēram 80. Gados ir safilmējusi, un mēs atradām vairākus skaistus klipus ar Žoržu Siksnu. Un kā jums izdevās iejusties šajos tēlos? Vai bija, kas palīdzēja ar padomu? No, man liekas, ka mūzika mums ielēja to iekšā. Viņa ir tik konkrēti, Miķi jau palīdz. Jā, nē, nu, es domāju, ka palīdzēja arī, kad mēs izdomājām, ka mēs šo programmu veidosim, es tieši braucu ar savu vecmāmiņu mašīnā, mēs kopā klausījāmies albumu Naktsputni, un tad es iztēlojos, kā tas būtu 70. Gada beigās braukt Volgā caur tādu sniegainu Rīgu, un es domāju, ka tā mūzika to arī sevī nes, un mēs šo stāstu nesam tālāk mūsdienās. Jā, mēs vēlamies, lai cilvēki varētu atnākt decembrī un droši vien vēl kaut kad, un nevis sēdēt un klausīties, bet stāvēt un kustināt to gurniņu un mazliet atcerēties, kā tas ir bijis, vai atkal iegūt jaunu pieredzi, ja tas nekad nav pieredzēts. Tad var teikt, ka uzbursiet tādu 80. Gadu nostaļģiju, un vai tas nozīmē, ka arī apmeklētāji nu, varbūt var pameklēt savos drēbjus kapjos, kādas interesantas drēbes, aksesuārus? Nē, nu mēs vēlamies, lai klausītājs jūtās brīvi, tā kā tas nav obligāti, tur nav tāds dreskots, bet es domāju, ka, nu, ja tu pats tā iesaisties un tu pats atrod kādu tādu spīdīgāku žaketu savā skapī vai kādas tādas sudrabainas augstspējas kurbas, tad tev pašam droši vien tas pasākums būs tāds baudāmāks. Bet, ja runājam par muzikālo dziesmu atlasi, cik daudz tad maestro Raimonda Paula skaņdarbi tika pārskatīti? Oi, nu, mēs visi, tas nav noslēpums, mēs visi labi zinām, ka tas katalogs ir milzīgs. Bet mēs izdomājām, ka mēs fokusēsimies uz tieši tādu 70. Gadu beigām, 80. Gadu sākumu. Jā, burvīgs albums Naktsputni, kur dzied Mirdis Īvar un Aija Kukula. Tas ir fantastisks vienkārši muzikāls materiāls, un uz tā bāzes mēs tā kā balstījāmies, bet jā, kā jūs teicu, Žoržs Siksni mums piebiedrosies, un viņš nāk ar savu repertuāru, un tas... Jā, bet nu tāds 70. Gadu beigas, 80. Gadu sākums, tas ir tas. Kādas atmiņas šorīt atsauksiet atmiņā ar savu skaņdarbu? Nu, mēs iesim tādā robota noskaņā. Robota... Jā, es domāju, ka... Tas īstenībā šobrīd ir tāds aktuāls, es pār jautās. Šobrīd atkal, atkal tas ir aktuāls, jā. Mākslīgais intelekts tuvojas, klauvē pie durvīm. Roboti 70. Gados mēs paņēmu domājām vienā veidā, šobrīd mēs domājām citā. Dažādas sintezētas skaņas. Jā, jā. Tad šorīt, lai šīs te sintezētās skaņas arī skan Latvijas televīzijas rīta panorāmā. Tu ko nezini, tu, kā to redz robotās, mana robotās.
robotu reiz, mana robotu reiz, mana robotu reiz bija randevu greis. Ai, robots, kluži negaidot! Man atzinās, kā apkalso to baigumu, kas cilvēkos un mīlestību cilvēkos. No robotiem viņš vienīgais! Tikšanos slepus reiz ir atnācis un pirmo reiz no laimes kļūdams nepareiz. No laimes kļūdams nepareiz! No laimes kļūdams nepareiz! Mana robotu reiz, mana robotu reiz, mana robotu reiz bija randevu greiz. Gaisu silu bija gais, gaisā ziedēja gais, bija studentu mais, robots kļuva tik maiks. Ai, robots gluži negaidot! Man atzinās, kā apkaužot to laikumu, kas cilvēkos un mīlestību cilvēkos. No robotiem viņš vienīgais! Satikšanos slepus reiz ir atnācis un pirmo reizu laimes kļūdams nepareiz. No laimes kļūdams nepareiz! No laimes kļūdams nepareiz! Robots gluži negaidot, atzinās, ka cilvēku skauž un ka mīlēju tu mīlestību cilvēkos. Robots gluži negaidot, atzinās, ka cilvēkos apskauž un tu maigu un mīlestību cilvēkos. Robots gluži negaidot, atzinās, ka cilvēkos apskauž un tu maigu un mīlestību cilvēkos. Robots gluži negaidot, atzinās, ka apskauž un mīlestību cilvēkos un maigu cilvēkos. Robots gluži negaidot. Paldies par šī rīta kompozīciju. Arī Šipsī, paldies, ka šorīt pievienojās muzikālajai apvienībai Disko Pals, lai jestri tik tiešām šie te muzikāli.